Re, viss ēters ir te! Turmākajās minūtēs mēs runāsim par Latviju, nevis par to, ko rudens ir nācis apgleznot, un tagad jau, protams, ar vēju atkal tās krāsas sāk pamazām retināt, bet par mikroautobusiem, kurus noteikti vāc krāju un ar prieku joprojām apbrīno auto entuziasti. Rīgas motoru muzejā nu pat kā nonācis vecākais RAF busiņš pasaulē ar nosaukumu RAF 977V Latvija. Tas ir vienīgais zināmais šāds spēkrats, kas saglabājies līdz mūsdienām. Savulaik tika saražot 1300 šī automobīļa eksemplāri. RAF spēkrats negaidīti atrasts kādā Čīles sludinājuma portālā, un tā ceļš līdz Latvijai pēc tam prasīs pusotru gadu. Vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Rīgas motoru muzeja krājumu nu pat kā papildinājis vecākais zināmais RAF mikroautobuss pasaulē, kas ražots 1960. Gadā. Lai gan no malas nezinātājiem varētu šķist, ka auto nav tajā labākajā stāvoklī, restaurātori pavisam citās domās, jo visas trūkstošās detaļas būs iespējams atrast vai izveidot no jauna. Nekas nav sabojāts, un tā mašīna šasī, visi tie rāmes ir ļoti, ļoti izcilā stāvoklī. Faktiski automobils nav nekur ļoti būtiski korodējis vai kaut kas izmainīts. Pamat konstrukcijas ir vietā. Un pat līdz sīkumiem visi logi, arī pat tādas mazie āķīši vai kas ir palikuši oriģinālie, kas ir bijuši tam automobīlam. Automobils Latvijā nonāca no Čīles. Tā iespējams ir pēdējā vieta uz pasaules, kur kāds to būtu varējis meklēt. Tomēr veiksmīga apstākļu sakritības rezultātā tas pamanīts vietējā sludinājuma portālā un tagad ir atgriezies dzimtenē. Čīlieši viņi ir nopirkuši no viena austriešu misionāra, no savukārt, kur viņš viņi ir dabūjis un kā tas automobils ir nonācis viņu rokās, to mēs arī vēl nezinām. Tagad sakos rūpīgs darbs arhīvos, lai saprastu, kā šis spēkrats savulaik ticis no Padomju Savienības līdz Rietumu Eiropai un kā tam pēc tam klājies Čīlē. Tā līdzība ir diezgan liela ar Volkswagen busiņu un nu, vienā mirklī šis automobils pēkšņi pārtopa par Volkswagen. Un tā arī Čīlē labu laiku tiek arī lietots kā Volkswagen, nu, gan ne bez nekāda modeļa nosaukuma. Ceļš no Čīles līdz Latvijai busiņam aizsākās pirms pusotra gada. Sākumā traucējas COVID-19 pandēmija, bet vēlāk arī citi no motoru muzeja neatkarīgi apstākļi, piemēram, streiks ostā. Pēdējā mirklī, jau, kad mums jau bija nobukots konteiners un sarunāt vietu prāmī un viss jau likās, ka nu, beidzot tas viss notiks, tad nu, sākās kaut kāda lokāla nemieri un šis īpašnieks vienkārši nevarēja fiziski tikt un to auto nogādāt uz ostu. Tom visam stāstam pa vidu vēl bija tas kanāls, kur kuģis nosprūda, kas savukārt ietekmēja visu loģistiku pa jūrām un tas jau attālināja šo mašīnas nonākšana atpakaļ dzimtenē, kā saku, brīždām likās jau pilnīgi bezcerīgi, un tas kuģis tiek pārcelts un pārcelts. Neliela sarežģījuma radušies arī muitā. Nu, mēs visi zinām, kas ir RAF-iņš un Latvija, un teiksim, varbūt bijušajā padomu teritorijā. RAF ir RAF, tā ir Rīgas autofabrika, un savukārt tīri dokumentāli formējot dokumentus vienā mirklī mums prasīja, vai mēs vēdam kādu militāru raksturu kravu. Jo RAF starptautiskas Royal Air Force, un tas ir gaisa spēku vienība. Tagad muzeja speciālistiem priekšā gana ilgs darbs, līdz izdosies atjaunot RAF-u tā vēsturiskajā izskatā. Tas ir tas vēsturiskais RAF-iņš, ko mums tiekties. Kā restaurātori saka, vislabāk, kas mums vislabāk padodas, tā ir izjaukšana, vai ne? Tā to arī sāksim, bet, nu, es domāju, izjaukšana sāksim tādā ziņā, ka noņemsim tos svešos elementus, kas tiešām nav no šī busa, nav no RAF-a, jā. Nu, tā redzēs, kas tur paliek, tie tukšumi, caurumi, un tad lēnām komplektēsim visu klāt. Trūkstošo. Komplektēsim, studēsim, meklēsim, pa laimi vēl ir aculiecinieki, vēl ir tie vīri, kas tur ir piedalījušies, vēl ir arhīvos šis tas atrodams, tāpat foto gan jau nāks vēl klāt, tagad ar jūsu palīdzību tauta uzzinās un gan jau kaut ko atsūtīs. Sākotnēji muzejs plāno izstādīt savu jauniegumu publiskai apskatei, tā esošai izskatā, lai katrs pats ar savām acīm var apskatīt, kas tas ir atceļojis no Čīles. Pēc pāris gadiem jau varēsim redzēt pilnībā atjaunotu spēkratu, tieši tādu, it kā tas būtu tikko izbraucis no rūpnīcas. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.